Trāpīt! Rīta otrā apmācība diena tālšaušanas nodarbībās medniekiem Ādažu poligonā. Lai arī ir saulains un redzamība ļoti laba, šāvēji atzīst, ka viegli nav. Pūš augsts vējš un tālākā distance sasniedz pat 1200 metrus. Ieva Velika no Talsiem šādā pasākumā ir pirmo reizi. Tas ir tāds kaut kas, kas ir dziļi sirdī. Un, vīrs man ir zemesargs, un es arī gribētu stāties zemesardzē, bet mēs kaut kā ģimene esam nolēmuši, ka pietiek ar vienu zemesargu. Un tad tā šaušana un tā kaut kā apgūtās zināšanas, ko darīt, kā darboties, ja nu tomēr kaut kas notiek, kad arī es varu kaut kā piedalīties un iesaistīties valsts aizsardzībā un savas ģimenes aizsardzībā. Un tāds arī ir šo apmācību mērķis. Zemesargiem plecu pie pleca ar medniekiem apgūt tehniku ne tikai dienā, bet arī naktī. Mednieki tepat arī nakšņojuši un naktī pirmo reizi apguvuši kaujas vingrinājumu šaušana nakts apstākļos ar termālajām nakts redzamības ierīcēm. Tas viss, lai militāra apdraudējuma gadījumā mednieki varētu nakt palīgā cīņās pret ienaidnieku. Šis viss ir ciešā sazobē ar visaptverošo valsts aizsardzību. Un kas ne labāk kā Latvijas mednieki, pirmkārt pārzina afidu, mežus, laukus, prot precīzi šaut, kā pierāda sacensības, prot klusi pārvietoties. Un, protams, mums ir iezīmēti savi uzdevumi priekš medniekiem krīzes gadījumā. Kādi ir šie uzdevumi, to gan neatklāja, bet vairāk kārt piemin arī Mednieku savienības valdes loceklis. Un mednieki ir gatavi iesaistīties valsts aizsardzībā. Viņiem noslēgta vienošanās par sadarbību ar aizsardzības ministriju. Kas to var izdarīt? To var izdarīt tikai tās personas, kur rīcībā ir šaujamieroči. Mednieki Latvijā ir 22 tūkstoši, viņa īpašumā ir 57 tūkstoši šaujamieroči, un šis pasākums ir viens no veidiem, kādā veidā mēs pārliecināmies par to, ka šie te cilvēki ir ne tikai spējīgi, bet arī gatavi iestāties valsts aizsardzības stājā. Tas, ko mēs šeit apgūstam, ir šīs te iemaņas kopīgi sadarboties, izpildīt komandas. Un viņiem veicās ļoti labi. Es uzskatu, ka mēs esam tiešām pierādījuši sevi par to, ka spēju ziņā mēs esam līdzvērtīgi, taču ir jāsaprot to, ka Latvija ir maza valsts un nav svarīgi, kādu tērpu mēs valkājam, vai tas ir ikdienas tarps darbā, vai tā ir forma, mēs visi esam šīs valsts pilsoņi un patrioti. Vitāns Stratīvo Žepickis, Latvijas televīzija.